pirms par to, ko dos mums šī sarunā. Tātad, kāds ir šīs sarunas mērķis un kāds var būt, teiksim, rezultāts šai sarunai. Nu, skaidrs ir, ka mēs pašlaik dzīvojam unikālā laikmetā. Unikālā laikmetā. Jau sākot no 1960. Gada, mēs dzīvojam cilvēces vēsturē unikālā laikmetā, jo notiek tas, ko sauc par demogrāfisko pāreju. Cilvēces iedzīvotāju skaits ļoti krasi pieaug, neredzēti krasi pieaug. Tā tas turpināsies līdz 2050. Gadam apmēram, kad 90 gadu laikā ļoti pamatīgi izmainīsies iedzīvotāju skaits uz mūsu planētas. Jā. Nu, kā es parasti kā saku vēl studentiem, ka es piedzīvoju sākumu un diezgan ilgi jau dzīvoju šajā pārejas laikmetā, un jūs piedzīvosiet beigas 2050. Gadā, apmēram tajā laikā, kuru es nepiedzīvošu, un man ir daži, ka teikt, arī priekšlikumi viņiem atcerieties mūsu sarunu un pavērot, kas notiks ap mums. Nu, viens no tādiem priekšlikumiem ir, protams, ja kursēs 15. Trolejbuss uz Lomonosova ielu, pa Lomonosova ielu, paskatīties, cik trolejbusā būs baltie cilvēki un cik būs citu krāsu cilvēku. Un acīm redzot, ka trolejbusā 2050. Gadā būs tikai viens baltais un kādi deviņi krāsaini citu rasu pārstāvji. Šī demogrāfiskā pārēja, protams, izraisa milzīgas sekas, milzīgas pārmaiņas. Tā kā runa būs šajā mūsu sarunā šodien par visām tām pārmaiņām, kas, protams, mani interesē visvairāk un par ko es varu arī visvairāk veidot savu kompozīciju. Otrakārt, mēs uzzināsim arī jauno pieeju pret demogrāfiju, jo pret demogrāfiju līdz šim cilvēki speciālisti izturējās savādāk nekā stimulē izturēties tagad šī demogrāfiskā pārēja. Faktiski notiek zināma revolūcija arī tajā zinātnē, ko sauc par demogrāfiju. Sauc par demogrāfiju. Par to mēs parunāsim mazliet vēlāk detalizētā. Tālāk, ko mēs vēl uzzināsim un varēsim saprast labāk, ņemot vērā pārunāto materiālu. To, ka kādi ir sociāli ekonomiskie apstākļi un kādi būs sociāli ekonomiskie apstākļi. Un pēdējais, protams, pašās beigās, par ko mēs runāsim, proti, par demogrāfiskā imperatīva lomu. Ir tāds jēdziens šodien ļoti aktuāls, demogrāfiskais imperatīvs, un šī demogrāfiskā imperatīva saistība ar kulturoloģiju. Kopumā jāsaka tātad, ka mēs runāsim par to, pie kā ir nonākusi cilvēce, un ir skaidrs, ka cilvēce ir nonākusi pie kaut kāda jauna lūzuma perioda, jauna lūzuma stadijas, kad mainās, kā saka, visa attīstības trajektorija, visa attīstības trajektorija mainās. Ko vēl es gribu teikt ievadam? Lieta ir tā, ka vēsturnieki, humanitāro zinātņu speciālisti, sociālo zinātņu speciālisti, diemžēl demogrāfijai, jeb vienkārši sakot iedzīvotāju skaitam, un tā ietekmēja uz kultūru, uz dažādiem kultūras procesiem, ir līdz šim pievērsusi ļoti maz uzmanību. Es faktiski zinu, un arī pārējie zina, kur ir speciāli ar šīm lietām nodarbojās. Man šī tēma ir tikai viena no tām tēmām, kas man interesē, ir vēl arī daudzas citas tēmas. Bet tie cilvēki, kuri ir daudz kompetentāki un daudz dziļāk iedziļinājušies šajā tematikā, viņi atklāti saka, ka faktiski ir tikai divi cilvēki sastopami pasaules vēsturnieku, rietumu civilizācijas vēsturnieku skaitā, kuri ir savos darbos pieminējuši to, ka kāda nozīme ir iedzīvotājs skaitam uz attiecīgajiem notikumiem. Nu, viens no tiem ir, protams, ir Werners Zombards, slavenais vācu vēsturnieks, kura darbus es mazāk zinu. Bet otrs ir Ortega y Gasset,
José Ortega y Gasset, slavenais franču, piedodiet vārdu, spāņu filozofs, kura darbus es, protams, zinu, un vienu otru darbu zinu no galvas. Un tieši Ortega y Gasset bija tas, kas man arī ierosināja pievērsties šai tēmai no tāda kulturoloģiskā viedokļa, jo visas tās parādības, kuras Ortega y Gasset apraksta savā slavenajā grāmatā par masu sacelšanos, viņš saista ar iedzīvotāju skaita pieaugumu. Tātad, ko var secināt, diemžēl, līdz šim, ka vēsturnieki ir iedzīvotāju skaitam, jeb tam, ko mēs tagad saucam tā ļoti gudri par demogrāfisko imperatīvu, ir pievērsuši ļoti paviršu uzmanību. Jo tagad rodas pārliecība un jau nostiprinās, ka tiek priekšstats, un tātad diezgan stabila izpratne par to, ka viss mūsu dzīvē uz planētas ir atkarīgs no iedzīvotāju skaita. Nu, tas būtu kopumā runājot par tēmas analītisko izpratni. Tātad mēs pārunāsim visu to, kas notiek šo unikālo parādību, ka teikt, cilvēku dzīvē būs runa par jaunu skatījumu, principā uz cilvēku, un varētu pat teikt, jauna tipa cilvēks veidojās, par demogrāfijas zinātnes attīstību un sociāli-ekonomiskajiem procesiem demogrāfiskā imperatīva ietekmi uz kultūru. Pirmais jautājums ir demogrāfiskās pārējas teorija un realitāte. Nu, jāsaka tā, ka demogrāfiskās pārējas teorija un realitāte, tā ir sfēra, kurā es esmu pilnīgs, kā teikt, profāns, jo šeit viss balstās uz augstāko matemātiku, uz teorētisko fiziku, tās ir formulas. Es ar šim, kā teikt, šai tematikai sekoju līdzi jau apmēram 5 gadus, un regulāri un arī gatavojoties šai sarunai esmu cenšos pārlasīt visu to, lai saprastu. Kas šeit ir jāatcerās? Šeit ir jāatcerās noteikti tas, ka ne jau demogrāfija veidojas balstoties uz teoriju. Teorijas tika veidotas ņemot vērā reālo situāciju, iedzīvotāju skaitas, statistiku, to tās ziņas, kas mums ir par iedzīvotāju skaitu, un es tā saprotu, kā šie zinātnieki, kuriem interesē veidot savas demogrāfiskās teorijas, viņi izmantojot šos matemātiskos modeļus, protams, balstās uz tiem skaitļiem, un tad skatās, vai viņu modelis ir atbilstai realitātei vai neatbilst. Nu, viens no tiem, kas aizmetītajos 10 gados, mazliet jau vairāk no 99. gada, viens no tiem, kas ir devis acīm redzot vislielāko ieguldījumu pasaulē demogrāfijas izpratnē, ir profesors Sergejs Kapica. Tas ir cilvēks, kuru mēs acīm redzot visi pazīstam. Tas ir cilvēks Nobelprēmijas laureāta dēls, kurš strādā Maskavā televīzijā, zinātnes propagandētājs, pārraides ačividnē Ņevarietno autors. Un es domāju, ka par šo cilvēku vairāk, principā, nebūtu nekas piebilstams. Nu, Sergejs Kapica kādēļ tam pievērsās? Viņš pievērsās, izrādās ļoti provizoriski iemesli dēļ. 90. Gadu sākumā viņam arī televīzijā nebija darbs un maize, un viņš aizbrauca, dabūja acim redzot kādu naudu, projekta naudu uz Angliju, Anglijas universitātēs, un tur dzīvojot Anglijā, tērējot, kā teikt, šo projekta naudu, aiz gara laika, nu, neteiksim tik rūpji, bet, nu, apmēram tā, viņš pievērsās šīm lietām, sāka veidot dažādas formulas un cenšoties izprast, kas notiek ar iedzīvotāju skaitu. Nu, šī teorija viņš radīja 90. gados, un pirmā publikācija ir jau 99. Gadā. Viņu var izlasīt, viņa ir internetā pieejama, un, ja nemaldos, viens no tiem tekstiem arī ir veltīts kādai no viņa publikācijām.
Teorijas pamatā tātad ir matemātiski modeļi. Šajos matemātiskajos modeļos ir vairāki komponenti. Viens no tiem ir, protams, iedzīvotāju skaits. Otrs komponents, kas ir ļoti svarīgs, ir laiks, kādā palielinās iedzīvotāju skaits. Un trešais komponents ir, protams, proporcionalitāte starp laiku un to palielināšanas apjomu. Kas vēl ir sakāms par šīm teorijām? Teorijas cenšas, protams, analizēt to, kas ir bijis, un cenšas analizēt arī to, kas būs. Nu, un Kapica secina, ka demogrāfiskā, un ne tikai viņš viens, bet ir arī, protams, citi zinātnieki pasaulē, bet principā tā nav daudz, kā es sapratu no viņa literatūras saraksta un no tā, uz ko viņš atsaucās. Demogrāfija attīstās nevis linijiski, kā saka, bet demogrāfija attīstās hiperboliski. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nonāk, ka teikt, viss šis attīstības process līdz vienam laikam, un pēc tam sākās ļoti strauja augšupeja, ļoti, ļoti strauši kāpums. Un šis kāpums, šī hiperboliskā attīstība, sākās tieši 20. Gadsimta vidū, 60. gados. Sākās 60. gados, kad planētas iedzīvotāju skaits palielinās ļoti strauji, neredzēti strauji, varētu pateikt, nesaprotami strauji. Un tas apstiprinās ar konkrētiem skaitiem, to apstiprina statistika. Un tātad var secināt, ka visi šie teorētiskie modeļi principā apstiprinās un dzīve viņus atbalsta. Šeit, kā teikt, dzīves materiāls ir viss uzskatāmākais arguments šīm teorijām. Kas vēl ir jāsaka, runājot par šīm teorijām un par demogrāfijas attīstību? Šeit ir vairāki momenti, kuri ir jauni zinātnes attīstībā vispār. Proti, šīs teorijas, šie modeļi ir piemērojami tikai visiem planētas iedzīvotājiem, nevis atsevišķai teritorijai. Nevar šos modeļus attiecināt uz atsevišķu valsti, atsevišķu kontinentu. Viņus var piemērot tikai attiecībā uz visu cilvēci. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi un tas ir ļoti jauns moments, jo līdz šim demogrāfija nodarbojās ar atsevišķu valstu populāciju, ar atsevišķu valstu iedzīvotāju skaita pieaugumu, ar mīstību un tā tālāk ar visu to, ar ko demogrāfija nodarbojās. Tādējādi demogrāfijai šodien nākas pārkārtoties, jo saskaņā ar visiem šiem jaunajiem modeļiem, kuru viens no tādiem spilgtākiem autāriem ir Sergejs Kapica, pret cilvēci izturas kā pret vienu veselu sistēmu. Cilvēci tiek uzskatīta par veselu sistēmu, pie tam par tādu sistēmu, uz kuru attiecās pašorganizācijas princips, un šis pašorganizācijas princips tiek ļoti, ļoti būtiski piemērots šajos modeļos un šajos izskaidrojumos. Un demogrāfijai nākas rēķināties tātad ar to, nākas ar to rēķināties. Kas vēl ir interesanti? Interesanti ir tas, ka, protams, izskaidro šo demogrāfisko pāriju šajos 90 gados. Nu, mēs tagad pacentīsimies par to parunāt, kas notiek šajos 90 gados, bet vispirms, protams, par to, kādi ir šīs teorijas galvenie motīvi, kāda ir iepriekšējā informācija par iedzīvotāju skaita pieaugumu. Nu, tiek uzskatīts, ka līdz šai demogrāfiskai pārējai, ja viņi var arī saukt par demogrāfisko sprādzienu, kaut kā to nelieto tik plaši, bet ka, līdz šai demogrāfiskai pārējai 1960. Gadā cilvēci attīstījās pakāpeniski lielā mērā. Pakāpeniski attīstījās nevis līnijiski, bet, kā vēl saka, eksponenta attīstība tā ir.
Kad, piemēram, pirms mūsu ēras planētas iedzīvotāju skaits vidēji palielinājās par 0,05% gadā. Un, ja ņemot vērā visus šos aprēķinus, ir tāda doma, ka pirmajā gadā, mūsu ēras pirmajā gadā uz planētas bija 3 miljoni. Es te dodu datus, kurus es ņemu no interneta. Internetā ir vairākas iespējas, es ņēmu, ja nemaldos, no amerikāņu statistikas saita. Iedzīvotāju skaits, un šī, kā teikt, šīs sarunas mērķis ir parādīt šo, demonstrēt šo pakāpeniskumu iedzīvotāju skaita pieaugumā. Līdz 20. Gadsimta vidu, protams, kopumā planētas iedzīvotāju skaits attīstījās samērā vienmērīgi, kaut gan ne līnijiski, bet, kā viņi saka, eksponenta veidā. Ir tāds variants, ir līnijiskais eksponenta un hiperboliskais attīstības veids, kas sākās principā no 20. Gadsimta vidusiem. Ļoti liels izmaiņas, protams, notiek 19. gadsimtā. Un sakarā šīm izmaiņām ir ļoti daudz kā interesantē. Ļoti daudz kā interesanti. Kas notiek 19. Gadsimta vidū, kaut kad šīs izmaiņas nav uz planētas kopējai iedzīvotāju fona, viņas nav tik radikāli neatsaucas un nerada tādu izbrīnu, kādu rada šī demografiskā pārīga. Viens no vissvarīgākajiem ir tas, ka, protams, 19. Gadsimtā samazinās jau ļoti pamatīgi iedzīvotāju skaita pieauguma laiks. Kā jūs minēju, ir vairāk komponenti, un viens no šiem komponentiem ir šis laiks. Kā redzams, 130 gadu laikā iedzīvotāju skaits pieauga par 1 miljārdu. Nu, vēlāk mēs redzēsim, kā tas ātrums ļoti pamatīgi pieauga. Kāds bija galvenais iemesls? Galvenais iemesls bija demografiskais sprādziens Eiropā. Demografiskā revolūcija, sprādziens, šo vārdu sprādziens uz Eiropā attiecina ļoti plaši. Ko šeit var secināt? Šeit var secināt šodien, ka Baltie cilvēki, acīm redzot visu savu pulveri, demografisko pulveri, izšāva 19. Gadsimtā. Jo Balto iedzīvotāju skaits 19. Gadsimtā Eiropā palielinājās 3 reizes 100 gadu laikā. 100 gadu laikā Baltu iedzīvotāju skaits palielinājās 3 reizes. Tas ir tas, kam pievērsa uzmanību Zombards, un no Zombarda ņēmā šo informāciju arī mans mīļais Ortega y Gasset. Jo viņi saprata, ka Eiropā ir kaut kas noticis, nenormāls ir noticis. Eiropā 100 gadu laikā ir palielinājies triskāršojies iedzīvotāju skaits. Viņi jau piedzīvoja šīs sekas, viņi centās izprast šīs sekas. Un, protams, ka tagad mēs ļoti, ļoti labi, zinām, kādas ir šīs sekas. Nu, pirmkārt, protams, mums ir jāsaprot, ka tik tiešām balto cilvēku iedzīvotāju skaita pieaugums notika 19. Gadsimtā, un principā pēc šī pieauguma balto iedzīvotāju skaits vairs strauji nepalielinās. Balto iedzīvotāju skaits vairs strauji nepalielinās. Kādas ir šīs sekas un par ko raksta Jose Ortega y Gasset. Nu, mēs ļoti labi, protams, zinām, mēs pie tā esam pieraduši, tas ir faktiski mūsu asinīs, bet 19. Gadsimta cilvēku asinīs, un arī, kā es noprotu, Ortega y Gasset asinīs, Zombarda asinīs, tas nebija. Jo viņi 20. Gadsimta sākumā konstatēja to, ko mēs šodien saucam par masu kultūru, masu sabiedrību, masu informācijas līdzekļiem, masu komunikāciju, masu cilvēkus galā. Radās šis epitets masu. Tas faktiski notiek pirmo reizi cilvēks vēsturē. Cilvēks vēsturē, ja cilvēks vēsturē attiecībā uz kultūras un vispār cilvēks analīzi šo epitetu masu nepiemēroja.
ja mēs palasām, teiksim, vēl viduslaiku, 18. 17. Gadsimta materiālus un vispār kaut kādus darbus, tur tāds vārds masu sabiedrība, masu cilvēks, masu kultūra, tur nepastāv tāds vārds, masu. Bet, ņemot vērā Eiropas iedzīvotāju skaitu krasu pieaugumu, radās masu parādības, masu fenomeni. Tas, kas pārsteidza Ortegu i Gassetu un arī citus, un jau minēto Zombardē. Nu, Ortega i Gasset savā darbā masu sacelšanās, kuram ir klasiska nozīme joprojām, un kuru izdod un lasa, un bez faktiski tas ir fundaments, tas ir tas pats, kas kapitāls, teiksim, marksisma ekonomiskajā mācībā, bez masu sacelšanās Ortegas i Gasset darbu faktiski nesoli, mēs tālāk šodien nevaram tikt. Ortega i Gassets ļoti emocionāli apraksta, kādas bija šīs jaunās izjūtas eiropieši. Viņš ļoti emocionāli apraksta, es to mīlu, ka teikt, pārstāstīt, atstāstīt. Viņš, piemēram, rakstēja, ka cilvēki pēkšņi, ka teikt, saprata, ka kaut kas ir noticis. Kur tu ej, visur, kur tu ej, priekšā ir cilvēku masas. Tu ej uz kafejnīcu, kafejnīca ir pārpildīta, pilnā ar cilvēki. Tu vēlies braukt ar vilcienu, vilcieni ir pārpildīti. Tu ej pa ielu, ielas arī ir pārpildītas, un tev visu skrienu nepārtraukti kāds. Tu ej uz baznīcu, baznīca arī ir pārpildīta, visur ir cilvēki. Masas ir. Nu, mēs, protams, ļoti labi zinām, ka Ortega i Gassets centās saprast, teiksim, tā no garīgās kultūras attīstības viedokļa, no filosofijas attīstības viedokļa šīs jaunās parādības, kas bez epiteta masas nav iespējams. Bet mēs zinām, ka ir arī citi, Le Bons un tā tālāk, kuri aprakstīja masu psiholoģiju, pūļa psiholoģiju, tie arī ir klasiski darbi. Tātad, kas ir secinājums? Secinājums ir tas, ka 19. Gadsimts bija ļoti nozīmīgs gadsimts baltajiem cilvēkiem. Balto cilvēku demogrāfija palielinājās ļoti, ļoti strauji. Baltie cilvēki, protams, pēc tam izklīda, ļoti liela daļa aizbrauca uz Ameriku dzīvot. Bet, principā, tātad 19. Gadsimtā balto cilvēku demogrāfijā, viņu, kā teikt, vēsturē, šim gadsimtam ir milzīga nozīme, jo palielinājās balto iedzīvotāju skaits. Un, principā, pēc tam 20. Gadsimtā nekas radikāli vairs neizmainījās. Un no 20. Gadsimta vidus, no šīs demogrāfiskās pārejas, tieši otrādi balto cilvēku stāvoklis izmainās pavisam savādā. Kas notiek 20. Gadsimta vidū? Pakāpenisko attīstību, kā es atļaujos tā nosaukt to, ko teorētiķi apraksta, protams, savādāk, šo pakāpenisko attīstību, kurā dzīvoja cilvēce visus aizvadītos tūkstošus gadus, nomaina hiperboliskā attīstība. No 1960. Līdz 2050. Gadam, 90 gadu laikā, planētas iedzīvotāju skaits ļoti strauji samazinās. Un pie tam samazinās šis laiks, tas ir tas galvenais laiks, kļūst ar vien saspiestāks. 60. Gados iedzīvotāju skaits 20. Gadsimtā vēl palielinājās 2% gadā. Nu, pašlaik šeit ir domāts 2012. Gads. Pašlaik palielinās 1,15% gadā, jo ir samazinājies. Un ir doma, ka visi tie aprēķini, ka 2050. Gadā samazināsies laiks vēl mazāk, būs tikai 0,5% gadā, kas arī, protams, ir daudz. Lieta ir tā, ka 1950. Gadā uz planētas bija 2 miljārdi iedzīvotāji. 60. Gadā, kā jūs redzat, nepilnu 10 gadu laikā jau par miljārdu vairāk. Es savā mūžā, un te arī noteikti citi, mana vecuma un jaunāka cilvēki ir piedzīvojuši, ka teikt, ļoti radikāli kāpu no 60. Līdz 2000. Gadam, redzat, par 3 miljoniem miljārdiem palielinājies iedzīvotāju skaits. Pašlaik tas pulkstenis ir tādi pulksteņi internetā, kuri rāda. Mēs arī varam uzlikt, es dažreiz studentiem rādu, kamēr mēs šeit runāsim 2 stundas uz planētas, būs tur piedzimuši vairāki
miljonu cilvēku. Pašlaik ir jau 7 miljārdi. Nu, ir doma un aprēķini liecina trīs variantus. Ir tā saucamā maksimālā prognoze, ir vidējā prognoze un ir minimālā prognoze. Maksimālā prognoze ir, ka 2050. Gadā būs 12 miljārdi, tātad vēl ievērojami palielināsies, un vai arī 9 miljārdi, tā ir vidējā prognoze. Lieta ir tā, ka iedzīvotāju skaits strauji pieauga pirmos 40 gadus no 60. Līdz 2000. Gadam. Tagad no 2000. Gada līdz 50. Gadam iedzīvotāju skaits turpina, protams, pieaugt, bet vairs ne tik lielā tempā. Tie procenti, ko es devu iepriekš, šie tempi kļūst lēnāki, bet viņš, protams, turpina palielināties kopumā ļoti strauji salīdzinot ar visu iepriekšējo cilvēces vēstu. Tātad demografiskās pārējas, skatiet, kāds ir tās galvenās iezīmes. Mēs tagad par to parunāsim. Galvenās iezīmes ir, protams, ir attīstības laika saspiešanās. 19. Gadsimtā 130 gados pieauga par 1 miljārdu. Trešais miljārds no planētas iedzīvotāju kopskaita tika palielinājās 30 gadu laikā, 4. Miljārds 15 gadu laikā, 5. Miljārds 13 gadu laikā un tātad 40 gadu laikā divas reizes palielinājās planētas iedzīvotāju skaits. Nu, šo laika izjūtu mēs uz sevi, kā teikt, pārdzīvojām visdažādākajā veidā. Viens no tiem ir, ka mēs tīri, ka te dzīvojām tādā stresa stāvoklī, neko nevaram paspēt un tā tālāk. Šeit ir visraibākā saruna par šī laika saspiešanās ietekmi uz pašiem cilvēkiem. Tagad parunāsim par to, kas vēl ietilpst šīs demografiskās pārējas iezīmēs. Nu, atsevišķa saruna ir, protams, par rasu disproporciju. Tā ir saruna, kas mūs var interesēt visvairāk, un par kuru, manuprāt, nu, vismaz mūsu studenti ir vismazāk informēti, un jo par to neraksta mēdījums. Lieta ir tā, ka demografiskā pārēja viss tas būs no 60. Gada līdz 2050. Gadam, tātad viss tas process, tie 90 gadi, visa tā unikālā revolūcija, kurā mēs pašlaik esam, atrodamies, dzīvojam, izjūtam, visa šī pārēja notiek uz krāsaino rasu rēķinu, uz citu rasu rēķinu, uz melnās, brūnās, kā gribēt. Uz citu rasu rēķinu. Demografiskā pārēja tātad balstās uz citām rasēm, izņemot uz balto. Balto iedzīvotāju skaits tas neatspoguļās. Nu, ir internetā ir pieejama musulmaņu, tātad skaita pieauguma dinamika no 90. Līdz 30. Gadam. Šī dinamika ir ļoti, ļoti izteikta, kā jūs redzat. Viņa turpina pieaugt un pieaugs. Šeit ir toti musulmaņu iedzīvotāju skaits no pasaules iedzīvotāju kopskaita. Tātad 90. Gadā 19, nu gandrīz 20% un 2030. Gadā jau būs 26,5% iedzīvotāju no planētas iedzīvotāju kopskaita jau būs musulmaņi. Nu, baltās rases skaits nepalielinās. Principā viņš samazinās, var arī teikt, ka viņš stāv uz vietas, bet faktiski aizvadītie 20 gadi liecina īpaši Austrum Eiropā, ka viņš pamatīgi samazinās. Nu, šeit es dodu Krievijas skaitļus, kur samazinājās par 4,5%. Nu, ir arī skaitļi, protams, par Latviju zināmi, jo arī mūsu iedzīvotāju skaits samazināsiet pamatīgi. Nu, dzimstība. Dzimstības jautājums, tas, protams, ir viens no vissmagākajiem jautājumiem, un varbūt, ka pat vissmagākais jautājums priekš baltajiem cilvēkiem, jo baltajiem cilvēkiem bērnu vairs nedzimst.
kā jau es teicu, 19. Gadsimta acīm redzot Baltijas izšāva visu savu pulveri. Un dzimstība tikai pēc tam principā ir samazinājusies. Iemesli šeit, protams, ir visdažādākie, un tādu īstu izskaidrojumu visam tam, protams, nav vispār visai šai demografiskai pārējai, arī tādu īstu, ka teikt, izskaidrojumu nav, un es domāju, ka faktiski arī nevar nemaz arī būtēt. Protams, kā tie zinātnieki, kuri veido savus matemātiskos modeļus, tajā skaitā arī Sergejs Kapica, cenšas to visu kaut kā izskaidrot, bet, protams, ka var noprast, ka ļoti labi saprot, ka šeit stāv pāri kaut kādi citi spēki, un tas nav pagaidām, un noteikti arī nekad nebūs cilvēku izpratnei pieejams, ja, kāpēc viss tas tā notiek. Nu, ir tā saucamais fertilitātes koeficients, tas nozīmē, cik vienai sievietei attiecīgajā vecumā vajag būt bērnu. Šis koeficients, ar šo koeficientu mēra dzimstību. Nu, pašlaik Eiropā šī dati ir par nu, jauni dati, tie nav tie no interneta ir ņemti, vēl nesenien gatavojoties šai sarunai. Tātad 1,2, 1,4, lai atražotu tautu vispār, lai atražotu rasu, ir, protams, vajadzīgs vairāk nekā 2. Divi uzskat, ka 2,3 ir jābūt vienai sievietei, tātad 2,5 bērnu vismaz ir jābūt, lai saglabātu kaut kādu līmeni. Nu, Krievija, Lietuva, Igaunija, tie ir skaitļi. Nu, kā jūs redzat, Nigērijā, Gvinejā ir pavisam citi skaitļi. Tās ir citas rases, Timora, septiņi bērni. Nu, Latvijā šie skaitļi arī, protams, ir dramatiski. 97. Gadā bija vismazākais šis koeficients, vispār acim redzot latviešu tautas vēsturē. Nu, kamēr viņi mēra, ne jau visu laiku viņš tika aprēķināts. Es neesmu redzējis datus, teiksim, par 19. Gadsimtu vai par padomu laiku, par šo koeficientu. Nu, par padomu laiku parādās arī tikai no 80. Gadiem. Un es domāju, ka tas varbūt ir, nu, es negribu neko teikt. Tā kā Latvijā šis koeficients mainās, tagad viņš ir mazliet krīties, 6. Gadā bija 1,35, tagad tiek uzskatīts, ka ir 1,34. Nu, Eiropā, protams, stāvoklis ir bēdīgs. Eiropa, principā, izmirst, kā saka, un Eiropā šis koeficients ir, nu, te ir 2000. Gads, tas ir ļoti vecs, jau 12 gadu laikā faktiski pasaule ir apgriezusies ar kājām gaisā, tā rupi sakot, un Eiropā vidējais ir 1,6, un šeit Eiropu glābi tikai atsevišķas zemes, jo īpaši musulmanu zemes, nu, tā, protams, ir tikai viena Albānija, bet kopumā Eiropas stāvoklis ir ļoti, ļoti bēdīgs. Tagad, kas vēl ir svarīgi, runājot par demografiskās pārejas iezīmēm? Protams, trešais aspekts ir vecuma struktūras disproporcija. Nu, mēs, protams, tagad jau arī Latvijā zinām un lasām gandrīz katru dienu, ka iedzīvotāju sastāvs noveco, ka ir daudz pensionāru un ka nebūs pensijas un pensijas vecums ir jāmaina un tā tālāk. Šī saruna ir arī pie mums sākusies pēdējos pāris gados. Agrāk par to es tā mazāk lasīju, tagad pie mums ir agrāk, protams, un es kā saprotu, Eiropā vispirmie par to sāka nopietni runāt Vācijas politiķi. Vācieši sāka rēķināt un aprēķināt, kas viņiem pelnīs pensijas un tā tālāk, cik vajadzēs strādājošo viena pensionāra uzturēšanai. Vācieši pret to izturās nopietni jau vismaz, nu, es teiktu, tā kādus gandrīz 10 gadus, un pie tam viņiem ir tāda zinātniska pieeja. Viņi pat ir sākuši atklāt arī sarunu par to, kas notiks un ko vajadzētu darīt. Skaidrs, ka vecuma disproporcija atsaucās dažādi.
Protams, uz tām zemēm, kurās ir ļoti liels šis dzimstības pieaugums, tur šodien, protams, ir ļoti liels jauniešu skaits. Nu, un Ēģiptes notikumi un vispār tuvo, lielo tuvo austrumu notikumi, tie ir jauniešu notikumi, jo tur jaunieši ir ļoti daudz, un, kā teikt, jaunatnes īpatsvars sabiedrībā ir ļoti liels, darbs visiem nepietiek un tā tālāk. Un skaidrs, ka krāsainajās rasēs jaunatnes īpatsvars ir ļoti, ļoti liels. Nu, un baltajā rasē, protams, pieaug vecu cilvēku īpatsvars. Nu, dati liecina, ka 95. Gadā vecāk par 60 gadiem jau bija 19%, 2002. Gadā 22% vecāk par 60 gadiem, Eiropā 50. Gadā 12%, un 2050. Gadā 40% būs vecāk par 60 gadiem. Nu, ir jāņem vairāk, ka, teiksim, 40% vecāk par 60 gadiem, starp tiem 60% vēl puse vismaz ir bērni. Tas nozīmē, ka skaidrs, ka šeit rodas problēmas, kas uzturēs šos 40%. Tātad, runājot par šīs demografiskās pārējas iezīmēm, vēlreiz atkārtosim. Pirmā, protams, ir iezīme, kas ir saistīta ar rasu disproporciju. Proti, kā iedzīvotāju skaits un demografiskā pārēja attiecas uz citām rasēm, uz balto rasi neattiecas. Balto rasu iedzīvotāju skaits nepalielinās radikāli. Otrakārt, tātad, vecuma disproporcija ir ļoti svarīga šajā sarunā. Vecuma struktūra ir ļoti svarīga šajā sarunā. Tas ir skaidrs. Tagad pieparunāsim par to, ko varētu saukt par demografiskās pārējas iemesliem. Kādi ir iemesli demografiskai pārējai? Nu, demografiskās pārējas iemeslus, protams, ka cilvēki cenšas izskaidrot, zinātnieki, protams, cenšas izskaidrot šīs demografiskās pārējas iemeslus, un šie izskaidrojumi, protams, ir visdažādākie. Viens no populārākiem izskaidrojumiem ir saistīts, protams, ar to, ka uz demogrāfiju atsaucas dabas apstākļi, medicīnas līmeņa uzlabošanās, uz demogrāfisko pārēju atsaucas tas, ka baltie cilvēki ir daudz ko iemācījuši citu rasu pārstāvjiem. Atsaucās uz demografisko pārēju arī tas, ka balto cilvēku tehnoloģiskā palīdzība ir ļoti liela citu rasu pārstāvjiem. Taču tās ir tēzes, kurām cilvēki var arī ticēt un var arī nevisai ticēt. Jo daudziem, protams, liekas, ka par visu stāv kaut kādi citi spēki. Ko secina zinātnieki, analizējot iemeslus? Proti, viņi secina to, ka ir pilnīgi skaidrs, ka apkārtējā vide un klimata izmaiņas neietekmē demogrāfiju. Agrāk ilgu laiku domāja, ka viss ir atkarīgs iedzīvotāju skaita, pieaugums, izmaiņas, mirstība, dzimstība ir ļoti lielā mērā atkarīga no apkārtējās vides un klimata izmaiņa. Tagad ir nostiprinājies viedoklis, ka tā tas nav, ka tam nav izšķiroša nozīme. Tas, protams, var ietekmēt atsevišķos gadījumos mirstību, ja teiksim, dažādi klimata izmaiņas un vide, teiksim, kaut kādas dabas katastrofas var ietekmēt.
Taču tam nav dominējošā nozīmē. Tas ir viens no tādiem secinājumiem. Nu, otrs secinājums, analizējot demogrāfisko pāreju, ir tas, ka galvenais faktors ir iekšējais faktors. Par to rakstā arī Sergejs Kapica. Viņš to visu saista ar cilvēku dvēseli, viņš visu to saista ar to, ka cilvēki uz planētas visi, kā teikt, pieder vienai sugai, un tāda principā ir fizioloģiski vienādi. Nu, viņa skaidrojumi ir diezgan abstrakti, un es teiktu tā, viņi vairāk atgādina tādu kaut kādu politkorektu sarunē. Jāsaka tā, ka šie skaidrojumi, kādi ir iemesli, daudz ticamāki ir tajos gadījumos, kad tiek runāts par negatīvajiem iemesliem. Īpaši attiecībā uz balto rasi. Teiksim, Krievijas iedzīvotāju skaita milzīgo kritumu un demogrāfisko katastrofu, kā viņi paši saka. Viņi skaidro ar to, ka nu jau 20 gadus visu nosaka kriminālās aprindas, visu nosaka kaut kādi spēki, kas faktiski iedarbojas uz sabiedrību ļoti negatīvi, neveicina, kā teikt, bērnu dzemdēšanu un tā tālāk un tam līdzīgi. Nu, acīmredzot, visa šī sarunā tiecas arī uz pārējām bijušajām sociālisma zemēm Austrum Eiropā. Tas, ka valsts neatbalsta, sociālie pabalsti nav, tas, ka nostiprinās sociāla darvinisma princips, ka izdzīvo tikai spēcīgākie, tas nozīmē, ka katram ir jādzīvo, kā viņš prot, un tā tālāk viņš nevar rēķināties ne ar kādu palīdzību, kas faktiski jau bija padomu cilvēku gēnos, zinot par sociālo palīdzību, par visām tām sociālajām garantijām. Otrs tāds negatīvs skaidrojums ir saistīts, protams, ar visu to, kas ir saistīts ar, nu, es teiktu, seksuālo kultūru. Feminisms, visa šī seksuālā identitāte, visa šī seksuālās identitātes, genderu tematika, viss tas arī ļoti negatīvi ietekmē dzimstības pieaugumu pro balto cilvēku sabiedrībā. Nu, amerikāņi ir aprakstījuši šīs lietas ļoti atklāti. Es vienu vasaru lasīju visu, gan es visu brīvlaiku šīs grāmatas par to, kādu ietekmi atstāja feminisms un visa tā seksuālā visatļautība uz dzimstību. Un amerikāņi neslēp, ka feminismam ir ļoti, ļoti, ļoti drūmas sekas, jo sievieti domā tikai par karjeru, par izglītību un nevis par ģimeni un nevis par bērniem. Sievietes ir nelaimīgas un Amerikā ir ļoti daudz izglītotu cilvēku, kuriem izglītotu sieviešu, kurām vispār nav ģimenes un bērnu. Un tieši otrādi tā, kurām ir maz neliela izglītība un kuras ir garīgi savādāk attīstītas, viņām tām sievietēm ir ļoti daudz bērnu. Šī tematika šodien tiek apskatīta jau samērā atklāti. Šī tematika, protams, ir grūta tematika, nepolitkorekta tematika, bet par to grāmatas tagad tiek izdotas un materiāls pieejams ir diezgan plašs, jo ir vesela rinda dažādu institūciju, atsevišķu autoru, kuri ļoti detalizēti pēta faktiski, varētu teikt, tā cilvēka un baltās rases degradāciju, atklāti sakot. Jo baltā rase kļūst ar vienu rupi sakot muļķākā, un tas atsaucas uz ekonomiku, atsaucas uz daudzām lietām, un tēma par intelektuālās attīstības un ekonomiskās attīstības saistību tagad tiek atklāti apskatīta, analizēta, pierādīta ar dažādiem statistiskiem materiāliem, pētot jauniešu apķērīgumu, un tur analīzes metodes ir visdažādākās. Tiek pētīts īpaši balto cilvēku stāvoklis no eigēnikas viedokļa, no
gēnu attīstības viedokļa, jo faktiski šī saruna ir jāveic tagad atklāti, jo principā bērni dzimst netai labākajai genofonda daļai baltajiem cilvēkiem. Tādējādi šie negatīvie faktori runājot par demografiskās pārējas iemesliem ir daudz ticamāki nekā šī diezgan abstraktā, it kā humānā saruna par cilvēka izšķirošo lomu. Nu, tagad parunāsim par sekām, par demografiskās pārējas sekām. Nu, vispirms tīri, kā teikt, teorētiski, ja tā varētu teikt. Zinātniekiem, īpaši demogrāfiem, ir jāpārkārto sava darbība, savs, kā teikt, priekšstats, un jāvadās no tā, ka demogrāfisko ainu nākas vērtēt šodien un analizēt visas cilvēces mērogā. Un faktiski ir tātad arī demogrāfiskā revolūcija, jo nākas saprast un to, ka saruna īsta un nopietna var būt tikai cilvēces mērogā, nevis tikai analizējot atsevišķu valstu demogrāfiju un īpaši pievēršot uzmanību demogrāfijas ietekmei uz ekonomiku. Kas vēl ir svarīgi? Protams, svarīga ir arī saruna par migrāciju. Nu, lieta ir tā, ka migrācija ir bijusi, protams, cilvēces vēsturē vienmēr. Migrācija ir cilvēces vēsturē bijusi vienmēr, un saruna par migrāciju iegūsi tādu politisku nokrāsu, tādu sāsinātu nokrāsu, tikai, nu, zināmu, ka teikt, tik tiešām manipulāciju rezultātā. Jo ir pilnīgi skaidrs, ka kādreiz no Eiropas aizbrauca, pie tam nevis, ka tas kādreiz ir pirms mazāk pat par 100 gadiem, apmēram pirms otrā pasaules kara, kādreiz no Eiropas aizbrauca eiropieši vairāk uz Ameriku, nekā šodien iebrauc svešu rasu pārstāvi Eiropā. Šie migrācijas virzieni ir bijuši visdažādākie, un tas ir skaidrs. Tiek uzskatīts, ka migrācija, ka iedzīvotāju skaita milzīgā populācija nav galvenais migrācijas iemesls. Migrācijas iemesli ir citi, vai nu politiski, vai ekonomiska rakstura iemesli, vai tīri biznesa rakstura iemesli. Ir tāda doma, ka šī migrācija principā arī nav liela. Migrācija, teiksim, nepieaug un ir doma, ka viņa arī pārāk strauji nepieaugs. Nu, saskaņā ar Pasaules migrācijas organizācijas informāciju pašlaik uz planētas, nevis pašlaik, tas ir 10. Gadā, migranti skaitās apmēram tikai 214 miljoni. 214 miljoni cilvēku skaitās migranti, kuri visas planētas mērogā. Nu, uz 6 miljārdu fona, protams, ka tas nav daudz. Ir aprēķināts, ka 2050. Gadā migranti no, nu, pieņemsim, no 12 miljārdiem būs tikai 405 miljoni iedzīvotāji. Tā kā, principā, migrācijas jautājums ir politizēts un mazliet arī pārspīlēts, un kaut gan, protams, viņš konkrēti var atstāt diezgan lielu ietekmi. Kas notiek, runājot par sekām? Sekas, protams, ir lielas ekonomikā, sekas ir lielas arī garīgajā kultūrā. Tiek uzskatīts, ka rodas pat pilnīgi jauni etnosi šīs migrācijas, demogrāfijas rezultātā. Tagad par to, ko mēs jau minējām, un kas ir, protams, ļoti svarīgi, demogrāfiskais imperatīvs. Tas ir princips, kurš ir jāņem vērā šodien ne tikai pašiem demogrāfiem, bet šis princips ir principā jāņem visu zinātņu pārstāvjiem vērā. Visiem tiem, kuri interesējas nopietni par to, kas notiek uz planētas, kas notiek viņu valstīs,
viņu tautās, iet pilsētās. Lieta ir tā, ka šodien nostiprinās viedoklis, ka demogrāfija ir pati svarīgākā. Demogrāfija nosaka visu. Un visu, kā teikt, pārmaiņu avots ir iedzīvotāju skaits, nevis pretēji, kad pārmaiņas ietekmē iedzīvotāju skaita samazināšanos. Tā ir viena no būtiskākām jaunajām atziņām mūsdienu sabiedrībā. Nu, ņemot vairāk demogrāfisko pāreju un no tā ietekmi, teiksim, uz ekonomiku, uz to, ka ekonomiski maz attīstītās valstīs iedzīvotājs skaits ļoti, ļoti strauji pieaug. Šeit rodas viens no galvenajiem iemesliem, tai milzīgai konfrontācijai, tai milzīgai neviendabībai, kas veidojas tagad starp attīstītām valstīm un mazāk attīstītām valstīm. Tā nevienmērība, kas rodas starp pat rasēmiem, asevišķamiem. Jo tas viss tagad, ņemot vērā milzīgo iedzīvotāju skaitu, ļoti, ļoti, ļoti lielā mērā sāsinās. Nu, protams, kā viens no būtiskākajiem, īpaši priekš baltajiem cilvēkiem, un ne tikai priekš baltajiem cilvēkiem, viens no būtiskākajiem momentiem ir tas, ka baltās rases īpatsvars uz planētas samazinās, un 2050. Gadā Baltija būs tikai 1/10 daļa no planētas iedzīvotāji. Tam savukārt šī īpatsvaras pieaugumam, protams, ir ļoti lielas psiholoģiskās sekas, par to mēs parunāsim mazliet vēlāk. Nu, skaidrs, ka ņemot vērā iedzīvotāju skaita milzīgo pieaugumu, īpaši uz citu rasu rēķina, kuras dzīvo, nu, tā kā viņas dzīvo, skaidrs, ka procentuāli pieauga nabadzība. Nabadzības aina kļūst arvien grandiozāka. Ja, teiksim, nabadzīgi ir, pieņemsim, tas tīri automātiski ir saprotams. Ja nabadzīgi ir 100 cilvēki, ir viena aina, un ja nabadzīgi ir 100 miljoni, pavisam cita aina veidojas tīri vizuāli, tīri, kā saka, tehniskie. Un tāpēc nabadzības tēma, protams, šodien ir viena no aktuālākajām. Protams, ka palielinās citu rasu ietekme uz planētas. Mēs jau minējām skaitļus par islama zemju pieaugumu procentuāli uz planētas. Protams, tas attiecas arī uz Ķīnu, kuras iedzīvotāju skaits šodien ir jau pāri miljārdam un 400 miljoni iedzīvotāji. Nu, ķīnieši cer apturēt līdz gadsimta vidu un apstāties pie 1,5 miljārda iedzīvotāju kopējā skaita. Un skaidrs, ka tas arī rada milzīgas, kā teikt, pārmaiņas, ar kurām mēs sastopamies, jo Ķīna nevar pabarot visus, viņiem ir vajadzīga zeme, viņiem ir vajadzīga pārtikas produkti, Ķīna pērk zemi, iepērk zemi visos kontinentos ar Āfriku priekšgalā, un tas viss arī rada pilnīgi jaunu situāciju. Amerikāņi to negrib pieļaut, amerikāņi cenšas izdzīvot ķīniešus no Āfrikas, un tā tālāk. Šeit milzīga ir sacensība starp valstīm par prioritāti, kuri par tā saucamajiem spēka poliem uz planētas. Tas viss, principā, ir šodien ļoti labi zināms. Nu, kas vēl ir interesanti? Interesanti ir tas, ka, acīmredzot, pasaules valdnieki izmainīsies ļoti drīz. Un tā saucamā pasaules elite jau būs sastāvies ne tikai no baltās rases pārstāvjiem. Viņa, principā, arī tagad jau nesastāv tikai no baltās rases pārstāvjiem, jo pēc trispusējās savienības izveidošanās, kurā ir Baltija kopā ar Japāņiem, principā jau šī pasaules elite ir no rasu viedokļa raiba jau gandrīz vairāk nekā 30 gadus. Nu, ir doma, protams, ņemot vērā visas tās izmaiņas,
un pašapziņas nostiprināšanos citu rasu pārstāvjos un arī kompetences nostiprināšanos, kā pasaules elite jau būs ļoti, ļoti, ļoti raita drīz. Runājot par sekām, atsevišķs moments ir migrācijas vitālā nepieciešamība. Nu, arī Latvijā aizvadītajās dienās pēdējām nedēļām, mazliet varbūt pat vairāk, šī saruna par migrantu nepieciešamību ir kļuvusi beidzot pie mums arī aktuāla. Eiropā un Eiropas Savienībā, Vācijā par šīm lietām jau runā labu laiku. Ir pat konkrēti dati, konkrēti aprēķini, cik mums ir jāieved katru gadu viesstrādniekus no citiem kontinentiem, principā tātad citu rasu pārstāvjus, lai uzturētu mūsu pensionārus. Jo Eiropas novecošana notiek ļoti strauji un ir pilnīgi skaidrs, ka darba spēks nepietiks un īpaši viņš nepietiks, lai uzturētu pašreizējo ekonomisko līmeni, ekonomiskās labklājības līmenī. Nu, balto iedzīvotāju dzīves ilgums arī, protams, palielināsies arī citu rasu iedzīvotāju dzīves ilgums, taču tas būs mazāks. Un ja tas būs mazāks, tad skaidrs, ka balto cilvēku novecošana vēl asāk tiks izjusta. Nu, Eiropas Savienība ir aprēķinājusi, ka 20. Gadā pietrūks jau apmēram 20 miljonu darba roku. Nu, Eiropas Savienībā ir arī aprēķināts, ka, lai uzturētu patreizējo dzīves līmeni un apgādātu visus pensionārus Eiropā, ir jāieved būs noteikti vismaz kārt pusotra miljārda iedzīvotāji no citiem kontinentiem, ja gribēs saglabāt šodienas līmeni. Kad vienam pensionāram šodien strādā 4,8 cilvēki. Nu, katrā valstī ir savādāk. Cik ir Latvijā? Es nezinu, kaut gan es pirms kāda laika sastapos arī informāciju, ka Latvijā jau vienam pensionāram strādā viens cilvēks jau. Viens strādā tikai priekš vienu pensionāru. Nu, kā jūs saku, tā ir informācija, kurā man nav tik precīzi pašlaik zinām. Tātad bez migrantiem acīm redzot eiropiešiem neizdīt. Nu, ir skaidrs, ko tas nozīmē Eiropai. Eiropa, protams, vairs nebūs balto zeme. Eiropa jau kļūs krāsaina un eiropiešu pašapziņā no tā cietīs, Eiropas kultūra no tā cietīs un tā tālāk. Nu, tagad pašās beigās es gribu, protams, parunāt par sekām no kulturoloģiskā viedokļa. No tā, kas man pašam, protams, visvairāk interesēja. Nu, ir skaidrs, ka veidojas pilnīgi jauna kultūra. Ir cilvēki, kuri viņu nesauc par kultūru. Lieto vārdu postkultūra, ir arī tādi smagāki apzīmējumi. Bet, nu, ir pilnīgi skaidrs, tas ir pats galvenais, ka tā vairs nebūs tāda kultūra, kāda tā bija aizvadītos 2,5 tūkstoši gados. Kā apmēram 21. Gadsimta vidū, principā būs kaut kāda pilnīgi cita tipa kultūra, kurai nebūs nekā gandrīz kopēja ar visu iepriekšējo kultūru. Nu, par šīm lietām amerikāņi runā aprakstot, ir tāds autors Buchanans, kurš uzrakstīja par Eiropas nāvi jau atklāti. Nu, paldies Dievam, viņš tur raksta arī par amerikāņu balto nāvi, jo Amerikas stāvoklis, protams, nav labāks, un amerikāņu fertilitātes procents ir pāri diviem, viņiem ir 2,2, bet tas ir, protams, tas nav uz balto rēķina, tas ir uz citu rasu rēķina, kuriem dzimsta bērni Ziemeļamerikā, Amerikas Savienotajās valstīs. Kas ir ļoti svarīgi un kas jau faktiski notiek tagad? Proti baltās rases, tā saucamā kultūra centrisma izzušana. Nu, baltie cilvēki ir izlutināti, viņi ir pieraduši, ka viņi ir noteicēji, ka viņi ir, kā teikt, galvenie uz planētas, ka visi ir no viņiem mācījušies, ka viņi ir galvenie valdnieki un tā tālāk un tam līdzīgi. Tas viss ir labi zināms,
balstoties ne tikai uz eiropocentrismu, bet arī uz to centrismu, kuru sludina amerikāņi jau 100 gadus vismaz. Balto cilvēku kultūrcentrisma apziņa, protams, šodien ļoti pamatīgi izmainās. Tas ir skaidrs. Tajā pašā laikā, protams, nostiprinās krāsaino rasu apziņa, kultūrcentrisma apziņa. Un šajā ziņā islama pārstāvji jau atklāti raksta un māca savus bērnus. Es esmu lasījis daudzus rakstus par to, kā islama, kurus ir sagatavojuši islama ideologi, apstrādājot savus cilvēkus un mācot savus cilvēkus. Un šajos materiālos ir runāts skaidri un gaiši. Kā mums ir jāpārņem Eiropa, baltie cilvēki nav spējīgi vairs ne uz ko viņiem bērni nedzimst, un ka mēs būsim Eiropas valdnieki, un ka Muhameds ir mūsu licis to darīt. Un šeit saruna ir parasti ļoti, ļoti atklāta par Eiropas un vispār balto pārņemšanu, dzīves pārņemšanu. Kas attiecās uz ķīniešiem, tad arī ķīniešu ambīcijas šajā ziņā principā ir zināmas, taču Ķīnā šīs ambīcijas nepiārē, kā to dara musulmaņi. Ķīna uzvedas daudz rafinētāk, daudz smalkāk, es teiktu, tā ambīcijas par planētas pārvaldīšanu, par dzeltenās rases lomu uz planētas arī ir zināms un aprakstīts ļoti biezā grāmatā. Nu, baltās rases stāvoklis ir šodien arī ļoti jau skaidri jau zināms. Viņš tiek fiksēts jau un var jau izveidot diezgan lielu biblioteku. Proti par baltās rases dzīves loģiku šīs demografiskās pārejas laikmetā. Baltie cilvēki, protams, ļoti labi apzinās, kā ar viņiem ir rupi sakot cauri, un viņi dzīvo atbilstoši attiecīgai loģikai. Nu, baltajiem cilvēkiem šī loģika nav sveša, jo balto cilvēku gēnos ir Romas impērijas sabrikums. Balto cilvēku gēnos ir arī citu impēriju sabrikums, kad jau gadsimtiem faktiski ilgu laiku iepriekš ir zināms, ka agri vai vēlu viss beigsies un sākās tas, ko mēs tradicionāli saucām par dzīrem mēra laiku. Nu, es tev uzskaitu visas tās tipiskākās izpausmes. Patērēšana, dzīves baudīšana, tagadnes kults, neinteresējās nevairs par pagātni, neinteresējās arī par nākotni. Un ir, protams, kultūroloģija un vispār ir, kā teikt, kultūras mantojums liecina, etnoloģiskais, antropoloģiskais mantojums, filosofiskais mantojums liecina, ja tauta un vispār cilvēks pārstāja interesēties par savu pagātni un par nākotni, tas vairs nav cilvēks, tas ir kaut kāds radījums, kas tikai eksistē, lai apmierinātu savas fizioloģiskās vajadzības. Nu, iracionālisms, pasionāritātes deficīts, protams, ka ir ļoti, ļoti labi zināms tagad lietas. Alkātība. Nu, attiecībā uz pasionaritātes deficītu, uz enerģisku cilvēku deficītu, es šeit minu 91. Gada augusta puču, jo gudri cilvēki Krievijā šī puča izgāšanos skaidro ar to, ka tiem cilvēkiem, tiem līderiem, nu, protams, paldies Dievam, nepietika enerģijas, un viņi bija tik jau vāji un tik jau, kā teikt, mikšķaulīgi un neuzņēmīgi, ka viņi nenoveda lietas līdz galam, ko viņi varēja, ja viņi būtu gribējuši, un būtu enerģiski, un būtu vēl kā daudz maz normāli, bet jau, nevis jau tipiski tādi baltie cilvēki, kuri jau plītās, kuru gals ir jau redzams rīkojušies. Runājot par visām šīm lietām, protams, ka šodien ir jau labi pazīstama saruna par zemāko slāņu lomu cilvēces vēsturē, jo ir skaidrs, ka no 12 miljārdiem lielākais īpatsvars ir tam genofondam un tiem cilvēkiem, kuru, kā teikt, intelektuālais potenciāls, intelektuālais koeficients nav tāds, kāds niecīgai cilvēces daļai.
Runājot par šīm kultūroloģiskajām sekām, es gribu minēt vairākus autorus, kurus es lasu un kuri atstājusi mani ļoti lielu ietekmi un kuros es faktiski gūstu tādu zināmu atbalstu, garīgu atbalstu, morālu garīgu atbalstu, pašam cenšoties saprast un pārdomājot šīs lietas. Nu, viens no maniem mīļākajiem autoriem šajā ziņā ir, protams, filozofs Karens Svasjans, kurš raksta savas grāmatas krievu valodā, viņš dzīvo pašlaik Bāzelē, un viņam ir arī saits, kurā viņš ievieto visus savus tekstus, un viņš bija arī pagājušajā gadā Rīgā, un viņš raksta skaidri un gaiši, ja jūs atļausiet, es krievu valodā citaišu, na zapadi sevodņa možno nabļuđat osaznamnuju voļu idiotizmujet. Eto organizovani haos, voļa samo istreblīņi un tā tālāk. Karens Svasjans ir ļoti vīlies dzīvojot aizvadītos nepilns 20 gadus pēc padomu laikā Vācijā, un viņš apraksta ļoti daudzus, nevis daudzus, bet apraksta piemērus, kas liecina par balto cilvēku principā degradāciju. Nu, es minēšu divus piemērus no viņa tekstiem. Piemēram, viņš apraksta, kā kādā Vācijas pilsētā pēkšņi nolēma realizēt projektu kādā svētdienā pilsētas centrālajā laukumā izveidot skulptūru no vārītiem bifštekiem. Jā, šī skulptūra tika izveidota kādus 2 metrus augstu un tā tālāk. No šiem bišķekiem visi bija sajūsmā, visi priecājās, neviens, protams, nejautāja, prieš kam tas ir vajadzīgs, un neviens arī faktiski daudz neuztraucās, ka otrajā dienā, protams, tur sāk visi smirdēt un tā tālāk. Otrs piemērs, kuru viņš min savos tekstos, ir no Lielbritānijas. No Lielbritānijas. Kāds angļu zinātnieks publicēja materiālu, ka viņš ir noskaidrojis un zina, kā panākt to, ka vīrieši dzemdēs bērnus. Kā vīrieši dzemdēs bērnus. Karens Svasjans raksta, ka viņu un viņam līdzīgs normāls cilvēks vairāk pārsteidz tas, ka neviens, protams, nopietni nejautā, priekš kam tas ir vajadzīgs. Un sākās milzīga diskusija Anglijā par šo tēmu. Un visi jautā, kad to varēs darīt, vai drīz tas ir iespējams. Sākot ar premjerministru, ar princi, un ar arhibīskapu Kenterberijas. Visu, kā teikt, visu Anglijas, kā teikt, elite, vēl tikai karaliene tur nebija pieslēgusies. Šai sarunai visi nopietni diskutēja, kā to varētu darīt. Neviens, protams, nejautā, vai vispār, kā teikt, tas ir vajadzīgs. Tā kā viņam, kā teikt, tekstos šīs lietas ir ļoti daudz. Vesela rinda materiālu ir saistīti, protams, ar krīzi. Nu, šajā sakarā es savos darbos esmu aprakstījis, jau es atkārtošos nedaudz. Ir tāds Jacques Attali. Jacques Attali, tas ir francūzis, ļoti 43. Gadā dzīves francūzis. Ļoti ievērojams, gudrs cilvēks. Viņš ir Bildenbergas kluba dalībnieks, tātad pasaules, kā teikt, elites dalībnieks. Un tā tālāk. Un Euronews sakarā ar krīzi viņu regulāri, nu, intervija. Euronews intervija taisa ar viņu. Un šajās intervijās, zinot, protams, ka Attali ir banķieris, viņš dibināja Eiropas rekonstrukcijas un attīstības banku un labi orientējās finansēs, kā teikt, ļoti labs cilvēks, un viņu, kā teikt, viņu intervija sakarā ar krīzi. Nu, šajās intervijās, principā, ja tā palasa, šīs intervijas, protams, kā vēl nesen tā tas nevarēja būt. Nu, piemēram, vienā no intervijām viņam atklāti žurnālisti jautā. Kā jūs domājat, Attali kungs, vai vispār Eiropas valstīs ir kāds vadītājs, kurš saprot, kas notiek pašlaik pasaulē? Pilnīgi, kā teikt, tā, es nepārspīlēju, pilnīgi tādā formā, vai ir vispār Eiropā kāds valstu vadītājs, kas saprot, kas notiek ar mums pašlaik, nu, krīzes visas tās, visu, kā teikt, kontekstā. Un atbilde ir tāda pati kāds jautājums. Viņš saka, nē, ir vienīgais Luksemburgas premjerministrs, kurš kaut ko saprot. Pārējiem viņš saka, neko nesaprot no šīm lietām. Atklāti un gaiši. Raksta, un to pārēda, kā teikt, Eiropas galvenais televīzijas
televīzijas kanāls. Tā ir tāda pieeja, kas nebija iespējama pavisam nesen. Jo tuvāk mūsdienām aizvadītos apmēram 2 gadus šī saruna par muļķībām, saucot cilvēkus konkrēti vārdā, kļūst arvien atklātāk. Nu, Krievijā ir tāda gudra dāma Olga Sedakova, kuras tekstus es arī lasu, viņai ļoti saitā viņa visu publicē. Tā ir dāma, kurā kadreiz ļoti draudzējās ar iepriekšējo Romas pāvestu. Romas pāvestu bija izveidojis savu tādu intelektuālo klubu. Viņi tur pulcējās vairākas reizes gadā. Tur bija arī vairāki Krievijas pārstāvji, A. Vierincevs un Olga Sedakova. Tur vienu reizi bija arī Harūžijs Sergejs, tik vienu reizi. Un Sedakova arī raksta par šī muļķībā. Jo eiropieši, kad teikt, atklāti, kad teikt, jūk prātā un arvien vairāk ir irracionālu lietu. Un kas ir viss interesantākais? Sedakova raksta, ka Eiropā ir saprātīgi cilvēki, kuri kā uz pēdējo baltās rases cerību raugās uz Krieviju. Jo Krievija bija padomu laikā, protams, pasargāta no visām tām postmodernisma evedģēlībām. Un Krievija faktiski ir vienīgā cerība, kurā varbūt baltie cilvēki saglabās spēju, ka teikt, loģiski rīkoties. Nu, šajā sakarā, runājot par Krievijas saprātu līmeni, ļoti interesants materiāls ir sakarā pēdējām oranžām revolūcijām. Šeit ir ļoti daudz kā interesanti, es par to tagad nerunāšu, es pacentīšos visu to, nu, pēc iespējas drīzākā laikā aprakstīt, uzrakstīt, jo šeit ir ļoti daudz kā interesanta. Un šeit veidojas, kā es parasti saku, vesela kompozīcija, tāda orģināla kompozīcija, es pateiktu, atsevišķam darbam. Jo faktiski, principā, visa tā darbība bija piesātināta gan no vienas puses, gan no otras puses ar irracionālām lietām. Irracionālām, ja citiem vārdiem sakot, pilnīgām muļķībām, ko neviens negaidīja un arī nespēja saprast. Nu, jo visas šīs lietas bija periods, kad šīs lietas gudri cilvēki negribēja tam ticēt un nespēja faktiski saprast. Un nelamājās vēl. Lamāšanās sākusies ir tikai salīdzinoši nesēdē. Nu, pēdējais moments, kam es gribu pievērsties, ir tas, ko es saucu par rases dinamikas teoriju. Lieta ir tā, ka mums, protams, mums ir dažādas teorijas. Mums ir civilizācijas teorijas, kultūras teorijas, bet principā mums nav mūsu balto rietumu kultūras mantojumā nav tādu darbu, kuri skaidrotu rases attīstību, rases rašanos, rases tālāko dzīvi un rases bojājēji. Mums ir teorijas, kuras skaidro kultūras bojājēju, tautu, atsevišķu tautu bojājēju, bet šeit mums nav nekas, un arī Ļevs Gumiļovs, kurš ir viens no spilgtākiem pasaulē, šo teoriju autoriem par kultūras un tautu, ka teikt, dinamiku ir maigi, sakoties, protams. Mums nav nekas par rasu kopumā. Un skaidrs, ka tagad, ņemot vērā šo demografisko pāreju, kad vienas rases, ka teikt, sasniedz noteiktu kulmināciju, noteiktu, ka teikt, kāpumu savā attīstībā, citas rases, faktiski viena rase, piedzīvo noteikti kaut kādu lejupslīdi, jeb kā saka kultūras teorijās, tautu teorijās, jeb tautu dinamikas teorijās, kultūras dinamikas teorijās, obskurācijas periodu, tas ir periods pirms nāves apmēram, mums ir nepieciešama tāda jauna, kā teikt, jauna mācība, jauna teorija par rases attīstību. Ļoti iespējams, ka šeit var piemērot to, kas ir jau izstrādāts attiecībā uz atsevišķām tautām, atsevišķām kultūrām, ņemot vērā to, ka tas ir labi zināms, ka tauta un kultūra nedzīvo mūžīgi,
un viņa izdzīvo noteiktas fāzes, noteiktus etapus, un tautas un kultūras iet bojā, mirst tāpatās kā cilvēki. Kā šeit šī saruna ir kā teikt, ir perspektīva arī rases konspektā. Nu, tas man būtu viss. Paldies! Baltā rase ir pati sevi iedzinus strupceļā. Un galvenokārt ar savu zinātnisku tehnisko progresu, ar savu, kā teikt, laimes filosofiju. No kā, kas faktiski ir viens no galveniem iemesliem. Kādēļ nedzemdēja amerikāņu sievietes bērnus? Tādēļ, ka viņi grib dzīvot saskaņā zinātniski, nu, teiksim, rupis, nu, lielās līnijās runāja. Zinātniski, tehniskā progresa prasībām, iegūtu karjeru, amatus, algu, labu dzīves apstākļus, un bērni var tikai traucēt. Tā kā skaidrs, ka viss nestāv uz vietas, kas attiecās uz prognozēm. Es, man liekas, neminēju, jā. Es neminēju faktiski ļoti svarīgu lietu. Visi, kā teikt, šie modeļi atzīst to, ka 2050. Gadā tas iedzīvotājs skaits stabilizēsies, un viņš atkal attīstīsies, kā teikt, nu, līnijiski, kā teikt, pakāpeniski. Lieta ir tā, ka baltie cilvēki ir faktiski nolaidušies jau līdz tādam līmenim, ka viņi vairs par šīm lietām atklāt nemaz nerunā. Es šeit domāju politiku, valsts vadītājs. Jo, principā, starp baltajām valstīm ir viena tikai valsts, kurā runā atklātu valodu. Tas ir jādzemdē bērni un viss. Tā ir Krievija. Jo ne Vācijā, ja jūs panalizējat viņu Merkels, teiksim, priekšvēlēšanu kampaņus, panalizējat tagad Sarkozy, tur, kā teikt, viņi nerunā atklātu valodu, kad ir jādzemdē bērni. Viņi runā visādas citas lietas un vispār nerunā par šo lietu. Tikai Krievija runā atklāti un atklāti sociālās programmas un tā tālāk un tā tālāk. Latvijā par šīm lietām arī nerunāja ļoti ilgi. Vai tad Latvijā runāja atzemdē bērni? Vai runā skaidru un gaišu sievietēm, jums ir jābeidz tu sapņot par karjeru un tā tālāk, jādzemdēja bērni un tā tālāk. Protams, ka tas viss ir saistīts ar naudu, ar materiālām lietām, bet mūsu senči dzīvoja un zemdēja bērnus bez valsts palīdzības, nemaz nezināja, kas tas ir. Satricinājums var izmainīt. Ļoti spēcīgs satricinājums. Par to ir runa šodien ļoti atklāt. Šodien runā ir netik daudz bērnu trūkuma, baltās rases bojājies trūkuma. Par to jau neviens atklāt nerunā. Te mēs varbūt esam gadrīz vienīgi, vai ne, kas runā par to atklāt. Par to jau nerunā atklātie, par visu to psiholoģiju. Lieta ir tā, ka karš šodien ir faktiski tiek uzskatīts par vienīgo iespēju iziet no tā finanšu burbuļa un, kā teikt, sākt dzīvi normāli. Ir vajadzīgs milzīgs saticinājums, lai sāktos jauna pārē. Runājot par migrāciju un par, kā teikt, darba spēku, šeit ir daudz problēmu. Jo, ko nozīmē ievest Eiropā 1,5 miljonu gadu katru gadu darba spēku, vai ne? Jo mēs zinām, kāda ir tā pieredze, viņš taču ir jāapmāca un tad tālāk. Un vai viņi vispār gribēs mūsu pensionāriem strādāt, tas arī ir jautājums. Te ir milzīgs problēmas. Ja? Tas ir tas vienkāršākais, kas ir zināms, nu, ka faktiski citas izējas jau nav, mums ir jāņem kaut kur, mēs jau no Marsa nevaram. Mēs varam no Austruma Eiropas, Rietuma Eiropa, ja šī izsūkt visus. Un arī izsūts, vai ne, jo tā politika jau arī netiek slēpta, ka viņiem labāk ir mūsu darba spēks, nekā tur ņemt kaut kādu tur krāsainu darba spēku, kas vēl, vēl zin, kādā kvalitātē, vai vispār ir piemēram. Tas, ka Dievs ir vīris, to jau par to jau sāk runāt 19. Gadsimtā eiropiešu, kā teikt, sakralizēt, atsacīšanās no reliģijas, no Dieva, tas ir temats jau, kas jau ir jau pārunāts jau ļoti asi un ļoti, ļoti plaša bibliotēka par to, ka priekš eiropiešiem, nu, kā teikt, eiropiešu ateizāts, nu jā, pievēršanās ateizmā. Tas ir viens, to uzskata daudzi, jau sākot ar Dostojevski, Nīče, Šopenhauers, Raidis, tas ir viens no galveniem iemesliem mūsu, kā teikt, arī bērni visai tā demogrāfijai, visām tām nelaimēm, kas ir atsacīšanās no Dieva. To arī musulmaņi saka, jūs nevienam vairs nekam neticat, jums nekādas morāls nav. Jo mēs valdīsim, mums te ir jābalg, mums citādi nemaz nevar būt, jo jūs esat faktiski nekur nederīgi. Viņi nemaz nesaprot to, kā var neticēt vai nevar būt, kā teikt, tādam.
teikt, man ir pagaidām tāds priekšstats, ka tas, kā teikt, ticības moments gan islamā, gan konfucianismā, kur visur citur un kristianismā tajā skaitā, ka viņš balstās uz vieniem un tiem pašiem psiholoģiskiem kompleksiem. Ja? Uz, kā teikt, pati šī ticība nevar būt tā, ka viens dievs tur vairāk, manuprāt, piespiež mīlēt un otrs mazāk. Ja? Es domāju, ka šeit vaina ir jāmeklē baznīcā kā organizācijā. Jo eiropieši, baltie cilvēki visu, kā teikt, izveidoja bilzīgu, kā teikt, baznīcas mašīnu. Romas pāvests vai ne, viss tas institūts, katoļu baznīca, tā jau ir organizācija. Vai ne? Un visa šī organizācija varbūt, ka pati noveda to pie tāda pilnīga, kā teikt. Un kas vēl ir, pa ko raksta Karenis Vasjāns, visa viņa filosofijas, to ir balstīta, kā teikt, tā saucamā Aristoteļa līnija un Platona līnija. Platons, kā teikt, vairāk garīgumu un tā tālāk, ņem vērā arī irracionālas lietas, ne tikai visu racionāli, tā saucamā Aristoteļa līnija ir visu racionāli, loģiski un tā tālāk. Jo faktiski Eiropas kultūra, civilizācija un tajā skaitā arī pats kristianisms ir pie tā noteikti novedis. Kas attiecas uz Dievu ticību, es atkārtoju, manuprāt, tas viss balstās uz vienu un to pašu kompleksu psiholoģisko cilvēkos ticību, kurā mēs taču ļoti labi zinām, ka ticība var būt arī bez Jēzus Kristus, bez Muhameda un tā tālāk. Ar, kā teikt, dabisko atlases ir pašlaik, ļoti liels problēmas ir ebrejiem. Ebreji šajā ziņā ir tikuši vis tālāk. Ebreji jādala ir divās daļās. Vieni, kas dzīvo ārpus Izraels, un vieni, kas dzīvo Izraelā. Izraelā par dabiskās atlases lietām, visām tām, ko jūs minējāt, tur skaidri runā. Viņi, kad teikt, katru mazuli šeit jau pārbauda, uzreiz skanē un tā tālāk un saka, ja tev, ja kāds ir problēmas, jums labāk nedzemdēt bērnus. Viņi neļauj dzemdēt bērnus tiem, kuriem ir jau ģenētiskas, kā teikt, sekas noteikti būs, teiksim. Tas ir izpētīts jau 19. Gadsimtā, kad teiksim, noziedzniekiem ir noziedzība tiek ģenētiski mantota, ir vesels kompleks, ko ģenētiski mantojam mēs, diemžēl. Un Izraela tos atklāti bez kaut kādiem politkorektiem, tur teiksim, gājieniem, skaidri un gaiši saka vecākiem, jums ir jādara tā, un mēs faktiski esam ieinteresēti no valsts politikas viedokļa, ka jūs darīsiet, ka jādarīt tā, bērns nedrīkst būt un tā tā. Tie ebreji, kas dzīvo Amerikā, un īpaši tie radikālie ticīgie, kas, kā es saprotu, staigā ar tām melnājām cepurēm, viņi tāpatās kā aristokrāti, viņi precas tikai savā starpā, un viņiem ir, viņiem var būt bērni, cik Dievs ir devis, tā kā vecticībniekiem arī kadreiz bija. Un viņi precoties savā starpā, māsicas, brālēni, viņiem ir 60% dauni šodien. Dauni ir, un par to viņa ebreja, paldies Dievam, paši atklāt raksta. Viņiem ir bērni ģimenē, tur 8-9 bērni ģimenē, no tiem 6 ir dauni. 6 ir dauni. Tā kā visādas, kā teikt, perversijas šodien notiek pat gudrās tautās, super gudrās tautās, diemžēl. Tā kā kas visu to regulē, grūti pateikt, ļoti iespējams, es te paņēmu līdz... Nejauši faktiski. Rockwellers, ko saka skaidru gaišu, viņa saitā cite Davida Rockwellera vārdusiem par to, ka viņš uzskata, ka cilvēku skaits ir ļoti liels uz planētas un ir atzīstami visi paņēmi, lai viņu regulētu un samazinātu. Tā tēma, ka visa šī, ka teikt, balto cilvēku degradācija ir speciāli noorganizēta. Tā ir ne tikai konspiroloģiska tēma, acīm redzot, tā ir kaut kas slēpjāsiet, jo faktiski tas, ka mūs iebilināja šajā alkātības un patērēšanas kultā, tas ir zināms, tas ir, to es pat saprotu un zinu, kā tas viss notika, ja tas ir viss mākslīgi speciāli noorganizēts. Lieta jau ir tā, ka kuģi var apturēt, vai ne, un kuģi var novirzīt, tas ir zināms, un tā ir vesela, kā teikt, jūra tehnoloģijas. Šajā ziņā noteikti ļoti būtisks, kā teikt, precedents piemērs ir, protams, Baltkrievi. Jā, šis materiāls ir noteikti analizē un tā tālāk. Es nezinu, ko dara Baltkrievi, diemžēl. Es Krievu, kā teikt, vidē neredzu, ka viņi analizētu. Viņi, protams, Krievija saka, ka Baltkrievija ir
vienu neizdevās sagraut vai ne, un novirzīt, kad teikt to kuģi pilnīgi, kad teikt otrā virzienā. Un, principā, Baltkrievijas piemērs, tas ir unikāls noteikti piemērs, ir Baltkrievi arī Baltie cilvēki. Un iespējams, ka Baltkrievi būs visu unikālākais piemērs, teiksim, lai saglabātu sevi. Nu, un otra, protams, ir Krievija. Nu, un, ja mēs runājam par amerikāņu, kad ir realizēto Vatāma haus, kad ir politika, tad, protams, Ķīna. Principā, trīs pasaules valstis ir, nu, un vēl arī Irāna daļēja, kur neizdodas sagraut. Bet no Baltiem cilvēkiem, protams, ir Baltkrievi.